Nu, tik, mani mīļie, nepārpūties un nepārcenšties. Saulīt pavasarī ir ar zobeņiem. Un, kā man šodien vīzmas tāma teica, es taču biju saģērbusies. Nu, ja būtu tāds vilnes mētelīts, tad jau tas augstums nebūtu pūtis cauri, bet šobrīd šai sintētikai, nu, it kā jau nejūti, bet ja tu esi iesvīdis, tas augstums no zemes tik un tā nāk klāt, jo nekas tevī nav dabisks. Tu staigā naftā, tu ēdi naftu, nu, kas tur labs var būt? Es baudu pavasarī pa logu, nepastaigājos, man zied cīrulīši visādās krāsās. Nu, viņi gan man aug tur, kur viņiem patīk, neviens tur sevišķi viņus nav stādījis, viņi sēklas izmet, viņi uzdīkst uz taciņas, nu, tik labi, nu, lai zied, skaisti taču. Noziedēs, noplūkšu, neviens neredzēs, netraucēs, sīpoliņš nobriedēs un nākošais gad būs atkal. Un pat naudu nav jātērē. Viss ir vienkārši. Mums ir jābūt tuvāk dabai. Bet tas nenozīmē, ka vajag pa mežu staigāt un ērts lasīt šobrīd. Maniem kaķiem jau ir salikts kaklas siksnis un tās ētas. Ja ar kādi ir uzlekusi manam baltajam mīļumam, tad viņi pa ceļam līdz viņa ķermenim ir jau arī atstiepusi kājas. Tad viņi vairs nepieķersies nevienam. Jā. Mums nolēma, ka jāčipo kaķi. Bet kāpēc nenolēma, ka viņi ir jāoperē un nedrīkst vairoties? Nu, ko tas čips dos vecam kaķim? Neko. Ja kaut ko nolēmj, tad ir jāizstrādā nolikums un jāpieņem likums. Nevis kaut kādu datumu un kaut kas jādara. Nu, jautrība jau ir šai valstī, un ne tikai šajā, ticiet man, tādas kārtības nav nekur. Un nekur labā roka nezin, ko kreisā dara. Bet mēs to uzzināsim. Neko vairs nevar noslēpt. Es arvien vairāk iepazīstu mediķus un skolotājus, jo viņi ir tādi paši cilvēki kā mēs, un viņiem ir vajadzīga palīdzība, un arī viņa ģimenes locekļi slimo. Bet visi kā viens saprot, ka veciem cilvēkiem viņus izārstēt no vecuma nevar, viņiem slimnīcās nav ko meklēt. Un vecumam zāļu arī nav, ir jāsadzīvo. Bet vai tāpēc ģimenes ārstam jāsūta uz kaut kādu dārgu izmeklējumu? Tante, kurai 85, nu, kas tā arī pateiks, nu, veca, ka te pašā laikā mums vēža slimniekiem ir jāgaida pārāk ilgi. Viņiem katra diena ir svarīga. Arī tā attieksme slimnīcā, kad slimnīcā ar sāpēm, bet ne sakarā ar vēzi nokļūst vēža slimnieks vai slimniece, tad man grib skauties. Un ko tad es redzu un kādi ir mani secinājumi? Ne medicīna, ne izglītība nevar dot pašvaldību pārziņā. Arī būvniecību, ne. Pašvaldībai jārūpējās par lētu ūdeni, labu lētu siltumu, tīrām ielām un sociālo darbu. Un viss. Un ja jūs zināt, cik daudz atbrīvosies darba vietu, un cik daudz viss notiksies kā vajag, jo medicīnas sistēma var sakārtot ļoti vienkārši. Mums ir par daudz valdes, padomes, un ja brīžiem paskatās, tie ir vieni un tie paši cilvēki, tikai viņiem nekāda atbildība nav. Nu, pat Ventspilī liels blīkšķis, nodaļas māsa liek, māsa palīgam sev darba laikā matus krausot. Nu, kāds nofilmēja, ielika internetā, un nu ir blīkšķis. Es domāju, ka kaut kas mainīsies. Neticu. Jo tiem onkuļiem un tantēm, kas tur sēž, nu, kurā pirkstiņā kod, visi savēja. Ja sāks cilvēku vērtēt pēc viņa īpašībām, pēc to, ko viņš spēj, mēs dzīvosim citādā pasaulē. Daudz savādākā. Un ticiet man, tas laiks nav ilgi jāgaida. Lai dzīvo krīze. Atā.